Labrīt, 6:57 minūtes, tikpat kā visā Latvijā sniega un sniks ilgstoši. Šobrīd braukšanas apstākļi labāk ir tikai Rēzeknes pusē Latgalē, citviet Latvijā ceļi apsniguši, slideni un arī redzamības snikšanas laikā brīžiem pasliktinās. Un dienas gaitā visā Latvijā turpinās ilgstoši snikt valsts centrālajā un austrumu daļā spēkā brīdinājums par ilgstošu snikšanu. Līdz vakaram sniega kārta pieaugs par 5 līdz 6 centimetriem, pēcpusdienā vietām arī slapšsniegs, iespējam arī atkal jeb sasalstošas lietas, tas pārsvarā Kurzemes dienvidu daļā, līdz ar to ceļi būs īpaši slideni. Gaisa temperatūra gan paaugstināsies un pēcpusdienā būs no 0 plus 2 grādiem piekrastē līdz mīnus 2 grādiem valsts austrumu daļā, saglabāsies mēreni stiprs dienvidu austrumu vējš. Rīgā arī apmākusies diena, ilgstoši sniks, bet ne pārāk stipri, bet visu dienu pēcpusdienā arī slapšsniegs un gaisa temperatūra šobrīd galvas pilsētā ir mīnus 2, mīnus 3 grādi, bet pēcpusdienā tā būs ap 0. Vēl par dažām turpmākajām dienām arī otrdien un trešdien laikapstākļi būs diezgan līdzīgi. Rīt vēl diezgan daudz nokrišņu, austrumos sniegs, citviet slapšsniegs, piekrastē arī lietus. Savukārt trešdien jau nokrišņi būs mazāk un gaisa temperatūra gan naktīs, gan dienās būs diezgan līdzīgi mīnus 3 plus 3 grādi robežās. Un tā kā pūtīs pavisam lēns vējš, sabiezēs arī mīgla, tādēļ vēl viens apstākls, kas sarežģīs braukšanas apstākļus. Un šādā temperatūrā, kad ir brīžiem mīnusi, brīžiem plusi, jāņem vairāka aplidojums var veidoties jebkur un jebkurā brīdī piebraukts sniegs, piebradāts sniegs tajās vietās, kur nav notīrīts, pārvērtīsies par ledu. Un arī jāreiknās, ka lielās lāsteks sāks krist no ēku jumtiem un es ieteiktu tiem, kuri mēdz praktizēt lentas novilkšanu pie mājas kā brīdinājumu, ka ir lielas lāstekas, tas nepaglāb tos cilvēkus, kuriem tur nākas iet garām, tādēļ es aicinātu tiešām visus, kuriem tas ir iespējams māju jumtus notīrīt. Un vēl pavisam īsi ieskatīsimies kādu laikapstākļi Eiropā, jo Eiropas rietumos atgriežas siltāks laiks, tur, kā zināms, Vācijā, Francijā, Lielbritānijā pagājušajā nedēļā sniga, bet šodien gaisa temperatūra Atēnās, Romā un Madridē 13-16 grādi, laiks būs lietains un diezgan līdzīga temperatūra būs arī Parīzē, Briselē un Londonā, kur tā paaugstināsies līdz 10-12 grādiem. Siltums atgriezies arī Berlīnē un Prāgā, tur šodien plus 9 grādi, savukārt Viļņā plus 1 grāds un slapdraņķis, bet Tallinā un Helsinkos sniks temperatūra mīnus 2 grādi. Pareizs laiks tuliņ būs precīzi 7.